Līksmā noskaņā uz Skandavas centru necerēti kuplā pulkā dodas ļaudis. Ir pienācis brīdis, kuram daudz tā īsti pat nespēja noticēt. Vietā, kur 6 gadsimtus bijusi tikai slīkšņa, tiek pārgriezta atklāšanas lenta jaunajai promenādei. Jāgriež visiem trimreiz, ne? Lai mums izveidojas divi vēsturiski lentas posmi, kurus mēs saglabāsim mūžīgai dienai. Tad, kad noslēdzām līgumu jau aprīlī, mēs sapratām, ka šī vieta ir ļoti purvaina, avotaina, augsti gruntsūdeņi, kas patiesībā pat projektā nebija pieminēti, jo ģeoloģijā avotus neuzrādīja. Pusgadu laikā būvnieki visas grūtības pārvarējuši, un kandavniekiem tagad ir pašiem savs atpūtas centrs, kurā varēs gan ikdienas pastaigā iznākt, gan svētku pasākumus rīkot. Vieta, kur būs pastaigāties, atpūst tāds miers. Jā. Patīk tādu, salīdzinot kādu bija pirms tam. Vēl vairāk par pieaugušiem promenādē patīk bērniem, jo šeit izbūvēts arī rotaļlaukums. Man ļoti patīk šeit šļūkāt pa trubām un pa kustīgajām tam trepītēm. Nu, un te ir viss forši, te jautri izskatās, te ir dīķis, var, un te var atpūsties visa ģimene kopīgi. Kandavas simbols ir ozozīle. Jaunajā promenādē izaugušas vesels 7 ozozīles, kas kalpos gan kā informācijas stendi, gan kā vieta, kur fotografēties. Putniņš aizlidoja! Vasarā šeit dzīvība butuļos, jo parasti bija tā, cilvēks atbrauc uz Kandavu, iztaigā vecpilsētu, uznāk uz vecpilsētas laukumu, un apmūst, jo tālāk viņam īsti nav kur palikt. Un tagad šī vieta būs tā, kur viņš varēs pavadīt laiku. Bet jaunlaulātajiem tā būs vienīgā vieta Latvijā, kur vienkopus ir 7 tilti. Sandra Leitāne, Zanu Zemniec, Didzis Pučs, TV Spektrs.